Tā jau saprot latviski, bet vajag maz. Ja, cik labi, ka atbrauc. Cik labi, ka atbrauc. Es jā, sārtīgi. Nu, redz, cik jau. Naktiet no Vācijas pāris. Nu, baigiem malacīši. Viņi 11 gadus jau te. Jā, mēs jau dzirdējām. Bet Latvijā tam pēc kāda akcenta runā cilvēki. Viņi jau atrod.